Re, viss ēters ir te! Par dabu saistībā mēs zinām, ir dažādi zīmoli, laba daba, mamma daba un kas tik vēl ne, bet arī skaļā daba izrādās ir tāda grupa. Un varbūt šoreiz netik daudz par dabu, cik par Ziemassvētku brīnuma gaidīšanu runa, bet Ilze noteikti zinās vairāk teikt, jo viņai mūziķi turpat arī līdzās. Labrīt, Ilze! Labrīt! Labrīt! Jā, grupā Skaļā daba apvienojušies 5 jauni un enerģiski mūziķi. Labrīt! Šorīt viņi ir Latvijas televīzijā. Labrīt, Matīs Mateus Skalniņš, Kristaps Runģis, Matīs Villa, Edvards Trejs un Marta Piļāni. Labrīt vēlreiz! Labrīt! Ja tā var teikt, tad mūzika jums visiem jau šūpulī ielikta, bet kā jūs kopā satikāties un nolēmāt veidot grupu? Nu, kā lai tā... Divos vārdos pastāsta. Es teiktu, ka kā jau jebkurš mūsdienu kolektīvs ar jauniešiem, ar vienādām interesēm, kopīgām interesēm, mēs, tā teikt, salasījāmies kopā un secinājām to, ka mums ļoti patīk tas, ko katrs dara. Un tā mēs veidojām šo burvīgo apvienību un sākām, tā teikt, ražot dziesmiņas. Jā, šorīt mēs dzirdēsim grupas Pērkons dziesmu Es gaidu brīnumu, bet to jūs izpildīsiet savā versijā, savā aranžijā. Varbūt nedaudz atklājiet priekšskaru, kādas notis varbūt tur ieskanēsies? Nu, dziesmā nu, visnodaļ ieskanēsies Ziemassvēku notis, pat cik šis ir svētku laiks, un arī mēs šai dziesmai esam devuši tādu nelielu jaunības pieskārienu un piesatienu. Un vai grupas Pērkons dalībnieki ir dzirdējuši jūsu versiju un kādas varbūt ir viņu atsauksmes? Jā, es, protams, aizsūtīju savam tētim dziesmas versiju Bundziniekam Ikaram Runģim. Viņam ļoti patika. Mēs arī ierakstījām pie Pērkona ģitāristu Leona Sējāna, kur viss process bija raids un tā. Protams, vajadzēja lielmeistaram aizsūtīt. Paklausīties, kā mums sanāca viņa dziesma Jurim Kulakovam. Un viņa vērtējums bija pozitīvs paties. Mas ieteikums, kā jau vienmēr, bez kritikas nevar neiztikt. Kritika noteikti ir nepieciešama, jo tā tikai uzlabo gala rezultātu. Tieši tā. Un šodien 7:00 rītā, dziesma iznāk arī visās straumēšanas platformās. Dziesmas nosaukums Es gaidu brīnumu, bet varbūt kādu Ziemassvētku brīnumu gaidat jūs varat atklāt? Nu, es domāju, katram... Mīlestību. Siltumu. Prieku, ģimene. Laime. Veselība. Un veselība. Un sesiju rezultāti. Un veiksmīgi rezultāti gan karjerā, gan tajā pašā mīlestībā un dzīvē. Ļoti labi novēlējumi jau Ziemassvētku tādā priekšvakarā, bet pavisam tuvu jauns gads. Varbūt variet atklāt kādi nākotnes plāni. Jā, plāni lieli. Īsāk sakot, mēs šobrīd sākam gatavot koncertu programmu jaunu, kuru mēs domājam prezentēt nākamā gada pavasara beigās ap vasaru un iespējams arī koncertūri. Ļoti ceram, kad visi jūsu nākotnes plāni izdosies, bet tagad pavisam jau tuvākais plāns atskaņot jūsu dziesmu Es gaidu brīnumu. Sauks un aizvedīs, tur mirdzuši viss un jauks. Ik vakaru es gaidu brīnumu, bet un sākāds man, klāt manai pirī roku liek, bez brīnumi vairs nenotiek.
vairs nenotiek. Es ik vakaru gaidu brīnumu, kas mani prom no šīs skumjās malās saugs. Saugs un aizvedīs, kur dzoš viss un jauks. Ik vakaru es gaidu brīnumu. Es gaidu brīnumu. Ik vakaru, ik vakaru. Es gaidu brīnumu. Ik vakaru, ik vakaru. Es gaidu brīnumu. Ik vakaru, ik vakaru. Es gaidu brīnumu. Paldies! Manuprāt, tik tiešām šī kompozīcija ir piedzīvojusi visai lielus brīnumus. Un novēlu gan jums, gan mums ikvienam šajā svētku laikā sagaidīt brīnumu. Paldies vēlreiz, ka šorīt bijāt Latvijas televīzijā, lai priecīgi, skaisti un mierpilni svētki. Paldies!